Jūs zināt, cik izmaksā Rail Baltica? Nav absolūti nejausmas. Godīgi sakot, neesmu baigi par to domājusi. Es finanšu varbūt 20 miljoni eiro. Nu, bišķiņ vairāk ir jāsaka. Bišķiņ vairāk. 10 miljārdi eiro izmaksā. Miljārdi? 10 miljārdi eiro tiek plānots Rail Baltica projekta realizācijai. Projektam būtu jābūt lētākam, tā kā bija paredzēts sākumā. Bet cik es saprotu, ka tur jau nemaz nepietiek to izmaksu, tā budžeta, kas tur ir. Cik es saprotu, tur ir arī saistības ar Eiropas Savienību un ar mūsu kaimiņiem Igauniju, Lietuvu. Tā kā, protams, nevar vienkārši sliedzes aiziet līdz Latvijai un pēc tam tālāk viņas neiet. Tā kā kaut kā tas projekts ir jāpabeidz, protams, arī jārunā par stacijām, cik daudz, kurās vietās un kāds būs ieguvums Latvijai no tā. Bet, ja tomēr ieguvuma nav, tad vai viņš ir vajadzīgs par 10 miljardiem? Mēs te jau uz ielas stāvot, nezinu, vai mēs zinām tos visus ieguvumus, kādi būs vai nebūs. No. Bet cik liederīgi jums, prāt, būtu būvēt šo projektu? Es domāju, necik. Es domāju, ka viņš ir vajadzīgs, bet par saprātīgiem līdzekļiem. Ja šajā gadījumā, es domāju, daudz kas jāpārskata un jāsamazina budžets. Jā. Par 10 miljardiem, lai uzliktu sliedes, man liekas, tas ir ļoti augsta summa. Manuprāt, kā iedzīvotājiem, tāda summa iedot, man liekas, es tos nodokļus gribētu redzēt šeit, vai ne? Uzreiz, un tad varbūt to Rail Baltica. Gan jau, ka tur ir plānots kaut kas un kaut ko ir rēķinājuši, kā saka. Bet, loģiski, tur ir daudz pa daudz, kaut kur nauda ir aizgājis tur, kur viņai nebija jāaiziet. Kaut kādam kabatās? Kabatā vai, kā mēs redzam, Daugavā Pālī pagaidām arī miljoni iztērēt, bet jēga nekāda pagaidām. Nesaprotam, kur tā nauda ir pazudusi īsti. Sākam beidzot skaitīt naudu. Latviešiem ir tāda tendence, ka mēs, protams, skaitīt 100 tūkstošus, 10 tūkstošus, bet mēs absolūti neprotam skaitīt 100 miljonus un vēl mazāk miljardus. Paldies!